traumas, ne? Un šim putnam ļoti lielā mērā piemita uzticēšanās tieksme. Nu, viņš pats skrēja cilvēku rokās un kā rezultātā pirms 300 gadiem izmirst. Tas dzīvoja tikai Maurīcijas salā, Hondijas okeānā, un tas ir paložu dzimtas putns. Jā. Putna nosaukuma vārdu var iegūt, pievienojot vienu burtu vārdam drons. Nu, atkal es jums palīdzu, un kaut kur ir jāpievieno kāds burts. Drogs. Drogs. Dachas. Arī nebūs pareizi atbildi? Nebūs. Rauz, bet saka, ne, nebūs. Tev pārējā atbilde ir drons, jeb dodo. Jā, tāda lūk ir pareizi atbildi, bet atbalstam savējos atkal. Un ļauj, sveicot visu skolotāju svētkos, es gribu novēlēt. O, tā mīgla dumja. Un gars ar 5.4. skolu. Un jautājumu jums uzdos DZ
Maziņš itro. Neko. Viņš bija līsas. Bet viņam šī daļa arī mainījusies. Nu, kas tur mainījies? Nu, kā man mainījies? Un atceramies par papildu iespēju klasiķiet. Es jau gadījumā nesenā
matemātikā, viņa paldies izpildīja mājasdarbus. Anna ir ļoti forša. Anna ir stilīga un viņa ir izpalīdzīga. Anna ir ļoti garšo picas, draudzīga, jautā, viņa ir ļoti patīk nometnes. A kā ar kāriņiem uzņemšanas? No. Tu bērniem iesazīt. Jau būs jānosauc mūzikas instruments. Un tūlīt paklausīt. Es gan automātu. Kurā dzirdējis kā tas skā. Bļa granātu, mē. Daudas. Žīrī, bļa granātu. Viņš uztrauks no granātas. Bļa tā granātu. Kā tī. Tu saka, tu jau zini. Kā tī. Tu saki dūdes. Un paskatāmies, vai tās ir dūdes. Nu sola. Ir. 4 punkti, urā. Nu, protams, ka dūdas apsaiet ar 4. Ko, ka tu? Bet arī Elizabeti iepazīsim to, kur aizbrauksim uz klinikā. Ko? Bet, ai. Kontrol aizmirsti vienkārši. Es nevaru vecīt. Nu, tī pridūra. Nu, trīs tik eis. You not help me, yes. Fuck you, bitch. Tev kāriņa nav. Nu, nu, sveiki. Bičai, miekšai, miekšai. Kā
karsts. Šeit atrodas viena no Baltijas labākajām airēšanas bāzēm, un no šejienes nāk slaveni airētāji kā zaļu